Labdien visiem! Es sākumā gribētu pateikt milzīgu paldies par ļoti lielo atsaucību, kas turpina joprojām dalīties ar manu ierakstu par aicinājumu piedalīties 4. Decembra tautas sapulcē pie prezidenta pils. Un ir, protams, ļoti daudz atnākuši man jautājumi par norisi, par to, kas to rīko un kā rīko. Tātad sākam visu pamazītēm. Respektīvi šo te tautas sapulci rīko Tautasvaras fronte, kas nav atkarīga ne no vienas politiskās partijas, ne no viena finansētāja. Mēs esam cilvēku grupa, kura veiksmīgi mēģina īstenot sabiedriskās intereses satversmes ievērošanu. Būs risināti tautas sapulcē vairāki jautājumi, kas ir saistīti tieši ar Latvijas attīstību, tautsaimniecību un attiecīgi tāpēc šobrīd mēs aicinam katru Latvijas vīru reālā darbībā, respektīvi bez vardarbības, vienkārši tautas sapulcē plecu pie pleca atbalstīt Tautasvaras frontes un sabiedrības intereses ievērot satversmi, kurā tiks risināt dažādi šie jautājumi. Mēs esam saņēmuši ļoti daudz dažādus pārmetumus, ka mēs esot Kremlini, ka mēs esot atkarīgi no ZZS-ņika un vēl. Visā savā darbībā mēs esam pierādījuši tieši pretējo, ka mēs neesam atkarīgi no politiskām partijām. Mēs esam aktīvi cilvēki, kuri iestājās par Latvijas tautsaimniecības attīstību, par labklājību. Savukārt, mērtiecīgi norādot uz sistēmas, ir respektīvi pie varas esošo politiķu kļūdām, tie kļūst nervozi. Viņi mūs bloķē, viņi mūs visādi mēģina ierobežot, lai mēs nepaustu savu viedokli. Bet kā redzams, kad ar katru brīdi sistēmai, jeb esošai varai, arvien grūtāk un grūtāk izdodas mūs apklusināt. Ir pārāk liela šī tautas sāpe, un tie cilvēki, kas dzīvo arī ārpus Latvijas, arī viņi lēnām sāk iepazīt, sāk saprast, kas īsti ir Tautasvaras fronte, mūsu kustība, un es vēlreiz gribu pateikt īpaši lielu paldies maniem sekotājiem atbalstītājiem, kuri dalās ar mūsu informāciju, kuri tālāk nes ziņu, ko mēs kā Tautasvaras fronte daram latviešu sabiedrības labā. Mūsu pamatmērķis ir nesanaidot, bet saliedēt Latvijas sabiedrību, neatkarīgi no tautībām, kāds šobrīd to dara sistēma, jeb respektīvi atkārtošos pie varas esošās partijas. Es ļoti labi saprotu arī sāpi un to lielo vilšanos cilvēkos, kuri gāja, vēlēja un nesaņēma gaidīto rezultātu. Arī par to es esmu runājis, arī par to es esmu stāstījis, ka problēma pa lielam ir pašā sabiedrības attieksmē. Mēs esam saņēmuši kā Tautasvaras fronte daudz pārmetumu par to, jā, bet jūs jau esat gandrīz tādi paši kā politiskā partija. Nevajag jaukt šīs te lietas. Mēs esam sabiedriskā kustība, kura iestājās par sabiedrības interesēm. Es saprotu, jā, ir bijuši arī ļoti daudz tādi replikas momenti, kad cilvēki rakstu saka, bet jūs jau tā kā kaimiņš jā, tur bāžaties iekšā un darat un filmējat un ņematies. Ne jau kā kaimiņš. Mums nav interese iekļūt politikā, iegūt kaut kādu labumu. Šodien, pārsteidzošā kārtā, es pats personīgi saņēmu ļoti daudz jautājumus un man jautāja tā Arvi. Kāpēc tu esi Tautasvaras frontē, tu gribi atpazīstamību? Kāda ir tava interese, tu gribi tikt arī tur pie tās sieles, kā tika kaimiņš un vēl tur tie politiķi? Mana atbilde bija un būs skaidra. Nē. Man nav pilnīgi nekādas intereses iekļūt Latvijas politikā. Es esmu nodrošinājis finansiāli gan sevi, gan savu ģimeni. Man nav pilnīgi nekādas intereses iekļūt Latvijas politikā.
Daudzi no jums arī zina, ka es dzīvoju ārpus Latvijas jau vairākus gadus un neplānoju pats personīgi atgriezties Latvijā. Noteikti kāds tu viņu rakstīs un teiks, jā, bet tu jau šitāds te visus aicini un pats neatgriezīsies. Kāpēc es neatgriezīšos? Tāpēc, ka es esmu aizbraucis ļoti grūtā brīdī no Latvijas. Es biju viens no sistēmas ķilniekiem, kuram tika arestēti konti, kuram tika piegriezts skābeklis aizstāvēt Latvijas sabiedrību. Tāpēc, ka es cīnos ar sistēmu gandrīz jau 20 gadus. Tas nu būtu tā. Tāpēc mana atbilde ir strikta. Es kā latvietis, latvijas pilsonis, respektīvi lietuvietis pēc tautības, bet sirdī latvietis un es cīnīšos par savas tautas labklājību, arī atrodoties šeit, Dānijā. Tā ir tā atbilde tiem cilvēkiem, kuri ir jautājuši man šodien neskaitāmas reizes daudzi, kad kāda ir mana interese šajā visā pasākumā. Manas intereses nav nekādas, pilnīgi nekādas materiālās intereses, mana interese ir tautas labklājība. Ir bijuši tāpat tās ļoti daudz tādi momenti, kad mēs esam mēģinājuši kā tautas varas fronte tikuši provocēt no vairāku provokātoru puses, ja? Un mēs ļoti veiksmīgi tiekam galā nepakļaujoties uz šām provokācijām. Tātad īsumā, ko es gribu vēlreiz pateikt un atgādināt. Cienējamie latviešu vīrieši, latvieši, lietuvieši, krievi, baltkrievi, ukraiņi un citu tautību vīrieši, kuri dzīvo Latvijā un kuri maksā Latvijas republikā nodokļus. Es visus aicinu 4. decembrī bez 15:05 pie prezidenta pils uz tautas sapulces, līdzi ņemot dzelteno vesti. Tā būs kā zīme masveida apliecinājumam par mūsu sabiedrības interesēm. Un noslēdzot šo tiešraidi, es no sirds aicinu ikvienu, kur šobrīd skatās šo tiešraidi, lūdzu maksimāli dalīties ar šo video. Es tiešām ceru, ka jums nav vienaldzīga Latvijas liktenis. Es ļoti labi saprotu to, ka ir bijuši daudz dažāda veida informācija, viedokļi par sarīkoto mediķu piketu, kuru izskanēja dažādi viedokļi. Arī mēs, kā tautsvaras fronte, arī esam pauduši savu viedokli. Bet, es atkārtoju, šī tautas sapulce, kura tiks rīkot 4. decembrī bez 15:05 pie prezidenta pils, nav finansēta un nav atbalstīta no politisko partiju puses vai kādu interesēto cilvēku puses. Bet, tā ir tautsvaras frontes. Tautsvaras frontes, kas ir sabiedriskā organizācija, kur iestājās par sabiedrības interesēm. Organizēta. Tāpēc tie, kas teikuši, ka jā, bet kāds ir jūsu mērķis, kāda jūsu vīzija, es varu pateikt tikai vienu. Mēs esam ļoti smaga pārbaudījuma, ļoti smagu darbu priekšā. Un atšķirībā no politiskām partijām, mēs kā tautas varas fronte aicinam nevis balsot par kādu tur vai par mums kādu, bet iesaistīties, kā to daram tie daži desmiti vīru un sievu, kuri aktīvi dalās ar mūsu informāciju šeit, sociālajos tīklos. Es izsaku vēlreiz milzīgu paldies ikvienam, kurš dalās ar šo informāciju. Īpaši lielākais paldies ir tiem, kuri ir uzticējušies mums kā tautsvaras frontē, un mēs esam gatavi iet līdz galam. Šī ir pēdējā iespēja tautai apvienoties un darīt tās lietas, kas ir tautai un sabiedrībai pieņemamas. Un tad nav jāpļau, ka mums iet slikti, tāpēc, ka politiķi pieņēmuši kaut kādus tādus vai šādus lēmumus. Problēma ir mūsos pašos, mūsu kūtrumā, bailēs. Mums nav jābaidās, mums jāceļās, mums ir jāiet. Man arī šodien jautāja, Arvi, tu pats arī piedalīsies tautas sapulcē. Un es atbildēju, ka es pats personīgi nebūšu Latvijā, tāpēc, ka es atrodos Dānijā un koordinēju šo lietu no Dānijas. Viens no maniem primārajiem uzdevumiem ir šī te informētība, sabiedrības tātad izglītošana, aicināšana, pulcēšana. Un es atkārtošos, šī nebūs vardarbīga tautas sapulce, tāpēc, ka tautas varas fronte ir pret jebkura veida vardarbību.
Tautasvaras fronte iestājās par satversmes ievērošanu, kuru šobrīd ļoti daudzi politiskie spēki ir aizmirsuši. Kā jūs arī zinat, ir šie te vārdi, zelta vārdi, viens likums, viena taisnība visiem, bet viņi nedarbojās. Šī taisnība darbojās ļoti šaurā lokā. Tāpēc mēs kā Tautasvaras fronte iestājāmies pret šo te netaisnību. Mēs izmisīgi, pasakoties šai iespējai, šai tehnoloģiskai iespējai, šiem sociālajiem tīkliem, nemitīgi cenšamies informēt Latvijas sabiedrību par šo te netaisnīgumu, kas ir izveidojusies. Tāpēc kuram katram, kuram nav vienaldzīga Latvijas tātad nākotne, pēcnācēju nākotne, tātad aicinu jebkuru Latvijas drošu vīru piedalīties tautas sapulcē, līdziņemot šo dzeltenā vesti. Dzeltenās vestes izmaksas nav lielas, daži eiro. Es ceru, vīri, salīdzinājumā ar tiem nodokļiem, ko jūs esat samaksājuši Latvijas valsts izadzējiem, tas būs tīrākais nieks vestes iegādē. Es tiešām ceru uz sapratni, un jā, un mans visdziļākais lūgums maksimāli padalīties ar šo video. Es visiem novēlu ļoti izdevušos pozitīvu šo nedēļas dienu, un es tiešām ceru, ka ieradīsies ļoti daudz drošsirdīgu vīru tautas sapulcē. Paldies visiem par uzmanību un līdz nākamajai reizei.